2017. gadā apritēs 100 gadi kopš Latgales kongresa, kura laikā tika lemts par to, ka Latgales, Vidzemes un Kurzemes latvieši ir viena tauta, un Latgalē jāapvienojas ar pārējiem topošās Latvijas valsts novadiem vienā zemē. Šī Latvijas valstī būtiskā notikuma atceres iemūžināšanai Rēzeknē tika izsludināts konkurss par piemiņas vietas izveidi, ietverot tajā vides objektu pieminekli. No 9 pieteikumiem vērtēšanas komisija izvēlējās 3 labākos. Pamatā pīdojumi nok no Rēgas, daži pīdobotiem dzēvē arī Jūrmalā, bet pārsvarā no Rēgas, pie Balgas puses ir, ja, un mums ir no pašas Latgales, ir pīdobojumi no Lietuvas kaimiņu zemes. Ja. Un, jūs sakat, tī stiproki, tī, kuri arī tika ierindoti trejās vītos, tu man nokt no Golas pilsētas, no Rēgas. Bet varbūt ar ko tas ir saistīts, kāpēc tā vietēja mazaktība? Nu, tas ir todēļ, ka telniecības tradīcija Golas pilsētā ir daudz piecēgo, kā teist, tur ir telniecības katedrā akadēmijā, ja? Un tur pulcējās pamatā telnīki, kas var ir spējīgi veikt lielas idejas, lielus darbus. Veidojot projektu, arhitektiem bija jāpiedāvā ne tikai pieminekļa idejas pamatojums, bet arī apkārtējās teritorijas labiekārtošanas projekts, kas kopā ar pieminekli veidotu vienotu konceptuālu tēlu. Tika piedāvātas dažādas pieminekļa idejas, piemēram, Engelis, Mildas galva, dažādi stilizēti objekti. Tomēr par piemērotāko un atbilstošāko tika atzīts projekts ar devīzi VAPA. Šeit ir ļoti cīši izteikta tei vienotības ideja. Vītējā cītā granīta materiālā treju novadu kompozīcijā. Jo kongresa mērķis bija apsavīnot ar Vidzemi un Kurzemi. Un šimā idejā cītā, ka dzierna akmeņi, ja, ir šai ideja un visu to apveju tautisko jūstatā, tad šis nacionālais elements tur ir redzams, bet visu vainagoju virs šo veidojuma granītā veidoja Latvijas kontures spūžā metalā, kas arī ir nu, svarīgs fakts. Otrajā vietā ierindojās interesants un neparasts projekts ar nosaukumu Latgales zvaigzne. Objekta pamatā ir metāla konstrukcija ar vairākiem zvaigznes stariem, kuros arhitekti ir ieplānojuši ievietot arī kongresa dokumentu tekstus. Nakts stundās un vakarā zvaigznes centrā būtu redzama Latvijas karoga gaismas projekcija. Ja viņ būtu lielāks laukums, tad jis varētu varbūt arī kandidēt uz pirmu vītu. Bet varam mums ierobežot arī laukumus un ceļiņš uz Kaušu ezeru. Projekts ir ļoti ambicios, projekts ir radikāls, bet bija iebildumi pret to, ka šis projekts izadarētu uz citā vītā Rēzeknī, jo šeit ir veco Rēzeknī. Un veco Rēzeknē varbūt, ka jai nepanestu tādu radikālismu. Pēteris Keišs norāda, ka daži projekta elementi, tādi kā strūklaku noformējums ar autoru piekrišanu, tiks izmantoti realizējot konkursa uzvarētāja ideju. Trešais projekts, kas nopelnījis komisijas uzmanību, ir projekts Trīs māmuļas, kas atspoguļo trīs novadus – Vidzemi, Kurzemi un Latgali. Ļoti vinkoši, kaida bija vinkoša arī latvīšu tauta un īpaši latgalīši, jā, šeit uz vītas bija vinkoši, pītami, un tad šos māmuļas arī veidotas ļoti vinkoši. Bet nimos tik realizēju, tik lāc šis projekts nav. Jis burtiski tevojās pusmiljonam. Tas ir diezgan liela izmāra ir šos māmuļas, granīts, metals un līdz ar to tas sadurdzinoja. Latgales kongresam veltītā pieminekļa projektēšanas izmaksas veido 10 000 eiro, un tā projektēšanas darbi sāksies jau aprīlī. Visi darbi jāpaveic nelielā laika posmā, lai jau 2017. gada 4. maijā piemineklis tiktu atklāts un iesvētīts.